Re, viss ēters ir te! Baltijas ceļš pirms 33 gadiem bija iedvesmojošs notikums daudziem brīvības cīnītājiem visā pasaulē, parādot, ka sadodoties rokās iespējams mainīt savu valstu likteņus. Kaut arī šodien nenotiek nekādi oficiāli atceres pasākumi, vēsturnieki aicina atcerēties dienu, kad visa pasaule ieraudzīja nepārraujamu cilvēku ķēdi un Baltijas alkus pēc brīvības. Turpina Madara Līcīte. Protestējot pret PSRS okupāciju un pieminot Molotova-Ribbentropa pakta 50. Gada dienu, toreizējiem Baltijas valsts tautas frontes vadītājiem vajadzēja tikai pusotra mēneša, lai no idejas tiktu līdz dzīvai ķēdei, kas savī Lietuvu, Latviju un Igauniju. Dienā pirms 33 gadiem 600 km garā 2 miljonu cilvēku ķēde no Viļņas līdz Tallinai pieprasīja brīvību. Šis pilnīgi noteikti bija pagrieziena punkts, un tās bija viens no lielākajiem un nozīmīgākajiem notikumiem atmodas vēsturē, nu, kas, teiksim, šo spēju tautas gribu, šo nāciju, trīs Baltijas nāciju gribu demonstrēt starptautiski pilnīgi noteikti piepildīt. Latvijas Nacionālā vēstures muzeja speciālisti Baltijas ceļu devē par unikālu notikumu, kas ir dzīvs vēsturiskajā atmiņā, bet ko diemžēl raksturo ļoti maz lietu un priekšmetu. Baltijas ceļa dokumentālās liecības iekļauts arī UNESCO pasaules atmiņas dokumentālā mantojuma sarakstā. Un savu atmiņu notikumu stāstam Nacionālā vēstures muzeja tiemeklī ir aicināts pievienot ik viens vēsturiskā notikuma atslēdzinieks. Mēs laipni aicinām pievienot gan stāsts, atbildēt uz jautājumu, gan arī, ja ir, var pievienot fotogrāfijas, dokumentus. Un tad līgas atmiņas piedalīties Baltijas ceļā braucām smagās mašīnas krauskastē. Gunārs, mans vīrs, bija dabūjis mašīnu, stāvējām uz Rīgas puses no Ķekavas, apkārt bija tukši lauki, tagad sacelts privātmais. Skatījāmies, kur retāk cilvēki izvietot, lai aizpildītu posmu, un mūsu posmā cilvēki pietika. Priecājamies, ka visi trīs republikas vienot to dar izjūt lielu spēku. Radās pārliecība, ka varam ko lielu izdarīt vienot. Nu, šādi un līdzīgi, protams, katrā ir kāda nianses vai par to, kā devās ceļā vai nu, kādi īpaši notikumi Baltijas ceļa laikā. Un, protams, ka tā mozīga no šādiem stāstiem kopā arī veidojas. Kaš Baltijas ceļa ir izaugusi vesela paudze, ka šo baltiešu tautu nevardarbīgās pretošanās akcija nav pieredzējusi un maz ko zina. Tādēļ jādara viss, lai vēsturiskais notikums neizzūd no ļaužu prātiem. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.